Re, viss ēters ir te! Šo te sporta bloku, sporta sadaļu šoreiz mēs būsim atvēlējuši interviju, jo pie manas ciemos rīta Panorāmas studijā ieradies ir cilvēks, kurš jau 11. Dienu ir jaunā amatā, kas bija daudziem liels pārsteigums. Izglītības un zinātnes ministrs Andris Čakšas, padomnieks sporta jautājumos, un tas ir neviens cits kā Ainārs Bagātskis. Ārštata. Nu, tad mazliet precīzāk būsim Ārštata padomnieks. Ainār, nu, protams, pirmais jautājums ir, tu esi vēl aizvien aktīvs basketbola treneris. Kāpēc piekrit un kad tevi uzrunāja kļūt par Ārštata padomnieku sporta jautājumos? Es varbūt mēģināšu izskaidrot secīgi, ja kaut kā, kā mēs zinām, viss notiek. Tā kā tam jānotiek, cilvēks atrodas īstā vietā, īstā laikā. Un tad, kad ar karu sāktā palīdzība Ukrainas basketbolam, kad man bija iespēja ne tikai iedziļināties vairāk Latvijas sporta sistēmā, sporta nozarē, bet arī pavērot, kā sadarbojas valstiskās, nevalstiskās organizācijas, tie procesi, kādi notiek. Birokrātija, ja kādi ir? Sauc kā grib. Pēc tam visur man stāda priekšā kā treneri, spēlētāji un tā tālāk, bet vispār esmu izglītības zinātņu maģistrs, savu izglītības iegūst Latvijas universitātē, un visu laiku es turpināju izglītoties, savu pieredzi izmantojis gan basketbolā, gan sporta nesaistītās sfērās. Kaut gan tas sanāca pēdējā laikā, pat cik man darba karjera ir ārzemēs, tas izmantojis tur to visu pārsvarēs. Un tagad man bija iespēja, ir iespēja izmantot savu pieredzi, savu zināšanas, nu, droši vien jāsaka, visam Latvijas sporta nozarei kopumā. Un tāpēc, kad nāca, kad izglītības zinātnes ministra Anna Čakša man uzrunāja, man bija viegli pieņemt lēmumu, jo viņas tā līdzinājā darbība liecina par izpratni, aktīvu darbību, kompetenci šajā sfērā, par vēlēšanos kaut ko mainīt, darīt labāk. Man bija viegli pieņemt lēmumu, tikai mēs izrunājām ar to konceptu, kā es ar visā tajā piedalīties. 30. decembrī bija tā ziņa, ka tu esi piekritis un sācis darbu izglītības zinātnes ministrijā. Divas nedēļas iepriekš parakstīja līgumu ar Rumānijas klubu. Kā tu savienos to, ka tev ikdienā tomēr jābūt būs biežāk Rumānijā nekā Latvijā? Kā jau es teicu, esmu Ārštata padomnieks. Jā, man ir savs redzējums par lietām, par sportu lietām, par notiekošo Latvijā. Manuprāt, nu nav sakārtot sporta nozari. Ja, un man ir savs redzējums par to, un es to varu informēt mūsdienu pasaulē, digitāli to visu var darīt, var piedalīties lietās. Un es uzskatu, tas galvenais mans pienākums tagad būtu stiprināt izglītības un zināt ministrijas attiecības, kontakts, sapratni ar nevalstiskām sporta organizācijām. Ja, jo bez tā nevar. Jābūt sadarbībai, nevar būt, ka kāds pieņem lēmumu, kāds izpildu, neizpildu, bet ir jābūt sadarbībai ar sportā iesaistītiem cilvēkiem, federācijām, sportistiem. Ja? Tikai tā var gūt panākumus. Manuprāt, jābūt komandai. Ja skatāmies uz to sporta pirmiņu, tad pašā pamatā, protams, ir izglītības sistēma, skolas un arī sporta skolas, ko arī mēs esam. Prioritāte, nu tā mana vīzija tāda vispār būtu, ja? Prioritāte ir bērnu un jaunatnes sports. Jā. Tas, protams, manā vīzija tāda, ka man liekas, tādā nākotnē tuvā, kad fiziskās aktivitātēs ir iesaistīts visas vecuma grupas, kur bet prioritāte ir bērnu un jauniešu sports arī tāpēc, lai nodrošinātu nepārtrauktību to pārēju uz augstu sasniegumu sportu. Manuprāt, kur Latvijai kā mazai valstī ir milzīgi panākumi, lieliski panākumi. Un arī vēl viens iemesls, lai, kā mēs zinām, fiziski stipra nācija ir valsts aizsardzības stiprināšanas pamats, ja, zinot vēl ņemot vērā pēdējos notikumus, kas 10 mēnešus notiek Ukrainā. Ja? Tā kā prioritāte noteikti ir bērnu jauniešu sports. Vispār izglītojušās skolās daudz ir runāts par sporta stundu skaitu. Par trešo stundu cīnās jau ilgi. Nē, es arī par šo jautājumu interesējos. Cik stundām jābūt ir tavuprāt? Es būtu noteikti, redziet, tagad, es nezinu, kā es runāju, tā kā padomnieks vai tie kāds tā kā pilsonis apzinīgs, es uzskatu, ka jābūt vismaz trijām pilnvērtīgām. Vismaz. Ideāli būtu gandrīz katru dienu tas bērns, tas jaunais cilvēks tik atslogots no mācībām, ja ka viņam būtu sporta aktivitātes, sporta nodarbības, pēc programmas arī brīvā stila nodarbības. Jā, bet nu trijām nodarbībām jābūt, jo tagad ir, ja tā var teikt, divas un viena teorētiskā.
Nu, es domāju, ka bērns ir dažās skolās. Jā, okay, bet es uzskatu, ka jābūt vismaz trijām pilnvērtīgām nedēļā nodarbībām un sportu. Mēs arī esam vairākus sižetus veidojuši par sporta skolām un tām vecāku izmaksām. Ļoti daudzos sporta veidos nu, milzīga naudasumma jāmaksā ir sportista, jaunā sportista vecākam, lai viņš varētu vispār trenēties šajā tai jomā. Finansējums sporta skolām, lai varbūt tas maciņš vecākiem nebūtu tik traki jāvar vaļā. Kādas tur izmaiņas es plānoju šajā te sistēmā? Ja būtu man iespēja, sportam būtu, es esmu tikai par to, lai sportam būtu pēc iespējas vairāk līdzekļi. Bērnu jaunatnes sportam būtu pēc iespējas vairāk līdzekļi, lai bērnu vecākiem tā jaunā censoņa sporta dzīve nav jāuztur. Ja? Diemžēl atkal tā ir vīzija, ja? Tā nav realitāte. Ja? Bet, ir noteikti jāizdara visi iespējamais, tie ļoti svarīgi. Es esmu pārliecināts par to, ka sporta sabiedrība var atrast to tādu kompromisu. Ja, jo tomēr uzvarēt tikai katram no mums, tiem katriem sporta pārstāvjiem, individuāliem komandiem jāapstāst sev, tā kā, ka tu pārstāvi Latviju, tā kā tu dari valstsvienību sastāvā, un tikai ka kopā kā komanda var kaut ko sasniegt. Es nevēl atkārtoju uzliek vārdu komandu, ja es kaut kur esmu bijis. Es visu laiku esmu bijis komandā. Arī komandā vienmēr kāds ir labāks, kāds ne tāds, katram savas lomas sadalījums, ja? Bet nekad neuzvar viens spēlētājs, uzvar komanda. Un tāpēc ir es uzskatu, ka sporta sabiedrībai nu beidzot vajadzētu vienoties, sēsties pie sarunu galda, kaut gan to jau gan atkārto entos gads, ka to dara, ja? Un atrast kompromisu, atrast tos iemeslus cēloņus, kāpēc tie ir varbūt kādam ir tās saustās, to, kā es komandai sāk vienmēr to savu ego palikt nedaudz malā un izdarīt kaut ko kopīgas lietas labāk. Un es atkārtoju prioritāti bērnu un jaunatnes sports. Savdabīgi kompromiss arī pēc teritoriālās reformas dažos novados tika ieviesti. Zinu, ka Jelgavas novadā, arī Siguldas novadā kompromiss pēdiņās bija tādi. Jo tur blakus bija mazie novadi, kurus pievienoja lielajam novadām. Mazajā novadā tur vietējā pašvaldība bija nākusi pretī jaunajiem sportistiem, ka par brīvu principā var trenēties attiecīgajā sporta veidā, ko tas mazais novadiņš arī praktizē, pievienoja lielajam novadam. Jāmaksā ir visiem. Tāds bija kompromiss lielajā novadā. Nu, ko tur kompromiss pēdiņās. Nu, kompromiss pēdiņās. Jā, manuprāt, jau tās mums ir tiešām, es tagad izjūtu ar savu pieredzi, es nostrādāju 3 gadus Ukrainā. Ja. Mums ir brīnišķīgi sporta zāles, iespējas sportot, iespējas nodarboties ar sporta aktivitātēm. Un es uzskatu, tas viss ir jaunajiem censoņiem jādod pa brīvu. Ja, kā akal, es nezinu, vai tas ir utopiski, vai tas ir iespējams, tā ir vīzija. Ja, tas ir, jo tikai tā mēs varam stiprināt to savu valsts jauno paudzi. Runājot par izmaksām, arī tāds karsts kartupels ir privātās sporta skolas, kas būtībā ir tikai Rīgā. Un, ja salīdzinām, piemēram, to pašu hokeju ņemot, ja tu ej hokeju skolā Rīgā, kas ir pašvaldības, tad tev vecākam jāmaksā ir zem 100 eiro mēnesi. Ja tu ej privātā sporta skolā, piemēram, lielākā ir hokeju skola Prizma, nu, tur tās izmaksas ir krietni lielākas, jo pašvaldība nepiešķir līdzeklis šeit privātajai sporta skolai, lai gan tā sporta skola ir precīzi tāpat akreditēta kā pašvaldības, darbojas precīzi tāpat un ir pat lielāka pēc bērnu skaita. Es varbūt tagad vilkšās paralēles ar savu bakalauru darbu, kad aizstāvēju, salīdzināju jauno basketbolistu. Tas mans bakalauru darbs bija tikai vienīgi sports, jā. Maģistra darbs bija ārpus sporta, jau pa psiholoģiju. Un es salīdzināju jauno censoņu sagatavošanas iespējas, kādas ir dažādās pasaules valstīs. Ticiet, man visā pasaulē vecāku maksā. Vecāku maksā. Protams, tas atkal atkarīgs no valsts ekonomiskā stāvokļa, no vecāku maka biezuma. Jā, es negribu teikt, ka vecākiem, jo mēs kā vecāki vienmēr gribam saviem bērniem to labāko. Jā. Liela daļa, piemēram, Amerikā, jūs ziniet, ka basketbolā līdz 5. klasē vecāki ir organizē treniņus, treneri, spēles. Jā, jo tikai pēc tam, kad tajā vidusskolā viņš iekļūst komandā, tikai tad uzņemās vidusskolu par to atbildību. Jā, tālāk par to trenēšanos. Jā, bet jautājums ja nav par to. Jautājums tā vienkārši pašvaldības sporta skolā. Ja tu sūti, tev ir jāmaksā tur 50 eiro mēnesi. Ja tu sūti privātajā, kas ir tev tuvāk mājai, tev tur aiziet pāri 200. Tā var būt. Tā var būt. Tā redziet, nu, tas ir tas, nu, droši vien kapitālismu princips, ja tā var teikt, tev ir piedāvājums, ja? Vai tu viņu gribi paņemt, vai tu negribi, vai tu vari maksāt, vai tu nevar. Tā ir cita lieta. Es uzskatu, ka pašvaldībām
Ļoti bieži, kā mēs zinām, tās privātās skolas, ne vienmēr, bet ļoti bieži viņām ir varbūt kvalificētāki treneri. Ja ticiet man, tas jautājums par to, ko mēs runājam par to, ka prioritāte ir bērnu un jaunatnes sports, ir ļoti sasāpējis jautājums, ir treneru jautājums, treneru kvalifikācija, treneru atbilstība, treneru izglītība. Treneru atalgojums? Ļoti sāpīgs. Tas ir ļoti sāpīgs jautājums, jā. Un to visu mēs esam pārunājuši ar ministres kundzi, un pie tā ir steidzami. Nu, steidzami kaut kas jādara, jo ļoti daudz ir jauni treneri, kuri es kādu laiku apakaļ biju uzveicināts kā lektors sporta akadēmija, tur iepazinos, pastāstīju par to, kā es redzu basketbolu kaut kādām vienu lekciju. Jā, tā kā. Un tad runājot ar sporta akadēmijas mācību spēkiem, tu saproti, ka tie paši censoņi, kuriem tiešām tas basketbols ir, jo trenerim, tas ir jāsaprot, ka tu kļūsti par treneri, tad tev nav brīvdienas, tev nav pirmdiena, tev nav svētdiena, tev viss dienas ir vienāds, ja tev ir. Vai tas nav svarīgi, ka tu esi bērnu treners, vai tu esi pieaugušo, vai tu esi profesionāls, ja? Un bieži vien tas bērns, tas treneris, sporta skolas cenšas atrast risinājumus, ja? Bet tas nav vienkārši mūsdienu apstākļos. Ja? Un atkal tas arī ir jāmeklē risinājums tā, lai treneri būtu ieinteresēti. Nevis strādāt ar piecām grupām, ja tur skriet, tā kā vāve ritri, un beigās, kā es pats ļoti labi zinu, es atceros laikus, kad ir bijis tā, ka treneris ienāk iesviešu no zālē bumu un aiziet prom atpausties. Ja? Nu, viņam nav spēka vienkārši, ka trenerim tas savs darbs jādara kvalitīvi, un par to jāsaņem atbilstošu atalgojumu. Pēdējais lielais notikums bija Latvijas valsts mežu ziedojuma, šī te pārdala, kur ministra prezidents Krišāns Kariņš norāva tādu rokas bremzi, un šobrīd mainīsies situācija. Arī vērsāmies, veidojām sižetu, vērsāmies arī pie tevis. Kā tu skaties uz to iepriekšējo sistēmu, kur cilvēki privāti varēja iet pie Latvijas valsts mežu valdes padomes, prasīt ziedojumus, pēc tam tur lēma? Tālāk, kad žurnālists prasa, kurš tad izlēma, tad mūs sūta uz Zemkopības ministriju. Zemkopības ministrijā mēs uzprasām jautājumu, viņi atkal sūta atpakaļ pie Latvijas valsts mežu vadības. Kā tas sistēma to pašam šķiet? Es netaisos tagad analizēt vai kritizēt, vai tas ir labi vai slikti. Jebkurā gadījumā tas bija finansējums sportam. Kāds viņš bija? Ja, es noteikti nepiekrītu, ka viņš vienkārši aizgāja kāds privāts sarunāja. Varbūt ir tā bija. Ja. Bet svarīgais bez, ka tā nauda nonāca sportam, un kā es vēl mēģinu tagad uzsvērt arī, lai viņi tik izmantota, iztērēta, ja tā var teikt, pēc būtības. Ja tur paredzēts jaunatnes sportam, tad lai viņi ir izmantoti, iztērētam jaunatnes sportam. Un jā, es neredzu nekādu traģēdiju tas, ka tagad ministra prezidents apturēšo sistēmu. Jā, ok, vienkārši valdībai ir jāatrod citi finansēšanas veidi sportam. Jā, jo tās iestrādes tagad pirms olimpiskām spēlēm, kas sagatavošana sportā, tā sporta finansēšanai jābūt arī ilgtermiņā. Jā, tu nevar vienkārši to pateikt, brauc uz nometni, tagad tu nebrauks uz nometni gatavoties vai uz tām sacensībām, tu pasēdi tur, jo mums nav naudas vienkārši. Jā. Un tomēr, kā es jau minēju, es uzskatu, ka Latvijai, kā mazai valsti, ir liela sasnieguma. Jā. Vakar Kamariņu braucēji. Un ja mēs gribam to turpināt, to pārēju, jā, mums ir vajadzīgs finansējums. Es domāju, ka valdībā ir daudz gudras galvas, kas atradīs veidu, kā finansēt. Nebūs tāds finansējums, būs tāds pats vai lielāks. Es tiešām ceru, ka būs lielāks finansējums. Tikai valdība atradīs veidus, kā to samaksāt sportam. Nu, šobrīd tos Latvijas valsts mežu ziedojums, es saprotu, ka ieskaitīs pamatbudžetā un šīm organizācijām piešķirs. Tieši tā, noteikti. Un izglītības zinātnes ministrijai tā kā ir uzdots uzdevums izveidot jaunu sistēmu. Izveidot jaunu sistēmu pie tā domā. Nu, ticiet man, tagad tikai nesen ir apstiprināta valdība. Nekas nenotiek. Ja iepriekšējās galvas, kas to lēma, darīja, to neizdarīju tur ento gadu laikā, tad ticiet man neko nevar, bet ir idejas. Un noteikti es varbūt būs arī nepopulāri lēmumi, jā, bet tas ir jāpieņem, ja tu gribi. Jo es uzskatu, ka sportā jābūt ilgtermiņā finansējumam, stabilam finansējumam vismaz. Lielāks forši, bet stabilam finansējumam kaut kādai summa X vai federācijas. Var tiešām runāt federācijas. Var rēķināties ar to. Un noteikti ir jāizstrādā kritēriji. Pēc kādiem federācijas saņemtos to finansējumu. Ja. Atkal tam vajadzīgs ir laiks, un atkal noteikti nebūs, es jau minēju pirms tam, noteikti kāds
kāda federācija vai kāds sports noteikti teiks, ka tur ir nepareizi par maz. Ja? Nekad nebūs tā, ka visiem ir labi. Tie, kuriem būs daudz, tiem vajag vēl vairāk, tiem, kam maz, tiem par maz vienkārši, ja, protams, ja, un tā tālāk, un tā tālāk. Tāpēc, un svarīgākais tas ir, tāpēc man ļoti patīk, ka izglītības zinātnes ministrs tā, nu, tas azarts, ja, viņi saka, nu, vajag to vienreiz, vajag sakārtot to tur. Ar idejām viņi saka, stāsti, dari, mēģināsim risināt, rast risinājumu tam visam. Labi, Ainārs Bagātskis, Andris Čakšas, izglītības zinātnes ministres, Ārštata padomnieks sporta jautājumos. Pie mums ciemos, paldies, Ainār, tev daudz darba gan Rumānijā profesionālajā vidē, gan ar Ukrainas basketbola izlases, gan arī es ceru tiešām, ka palīdzēs arī Latvijas izglītības zinātnes ministrijai sakārtot šos te sporta jautājumus. Veiksim darbā. Es pārliecināts, ka mēs kopā to izdarīsim. Paldies, Ainār. Ainārs Bagātskis pie mums.